Re! Viss ēters ir te! Šogad, 20. decembrī, latviešu rakstniece Regīna Ezers svinētu savu 90 gadu jubileju. Par godu šim notikumam Dailes teātris dramatizējis vienu no viņas labākajiem romāniem Aka mūžīgajā ēnā palikušajiem darbiem Zemdagas. Izrādi Dailes teātra mazajā zālē iesudēja režisors Dmitrijs Petrenko. Arī ārkārtējās situācijas laikā darbs teātrī turpinās. Sava mazā pirmizrāde jau nosvinēta un tagad radošā komanda gaida pirmo tikšanos ar skatītājiem. Un par Zemdagu iestudējumu stāsta Ilze Strenga. Mēs ļoti spītīgi mēģinājam saglabāt Regīnas Ezeras balsi tajā visā. Gribēju izjust to, kā viņa skatās uz cilvēkiem, kā viņa jūt cilvēkus, ko viņa domā. Man kaut kā bija sajūta, ka viņa ir manas domu biedrs. Regīnas Ezeras Zemdagas fantasmagorija jeb spoka runa divās daļās vēsta par kādu Latvijas mazpilsētu Mūrgalu. Tās ļaudis vieno apslēptas ilgas, bailes un pagātnes rēki. Iestudējuma radošā komanda, pirms Justīna Kļava sāka dramatizēt romānu, nolēma, ka izrādē jāskan Regīnas Ezeras valodē. Par tām neizdevušamies dzīvēm ir interesantāk. Ja tās izdevušās, tad tās ir grāmatas, kā būtu veiksmīgam cilvēkam, tā ir grāmata, tā kā tievēršanas grāmatas. Ja? Tas ir bestsellers, tam nekāda saguma nav. Bet šīs ir tās, kas tev rosina domāt par to, kā tā dzīvē nebūtu neizdevusies un kā jārīkojās. Un tas ir cilvēkiskās attiecības, kas ir pats galvenais mūsu dzīvē. Sirdžu lauzējs un mīlnieks viņš ir. Un vēl pirmā numura, meitieši aizvien krituši. Regīna Ezera savas puses ļaužu vidū prata ieraudzīt kolorītus cilvēkus. Un viņas darbu varoņa likteņi rakstniecei pašai bija labi zināmi. Arī kāds Mūrgalē slēptais vietējais notikums. Nogalā nevainīgi cilvēki, kā jūs to izdarījāt? Tāds milzīgs kameratūlis kaut kāds. Kāpēc tie cilvēki nevar tās dzīves kaut kā savā kopā? Nu, kāpēc viņi nevar izšķirties uz kaut kādu soli? Nu, kāpēc viņi kā saka, negribas teikt rupi, bet nopasē tā. Kāpēc viņi neizmanto? Kāpēc viņi viena dzīve? Un tev pēc 3 gadiem pensijas, saka savam kolēģiem. Paaudzēm tā jau notiek. Laikmeta noskaņas 70. 80. Gadi stilīgi ietvērta Marijas Ulmanas scenogrāfijā un Baibas Litiņas kostīmos. Sasaucē ar šodien ir komponista Jāņa Šipkēvits mūzika, dziesmu vārdu autors Marts Pujāts. Es izlasīju romānu, un tajā romānā viss ir rakstīts. Man kā aktrisē atliek tikai visu savākt uzrakstīt tādu CV par ritmu pērkonu un atrast to, kāda viņa ir, un iziet laukumā un vienkārši ļauties viņai. Nu, ko teiks modelīt? Pēters, jā, viņš ir viršķības. Kādā ziņā tās te toksiskās maskulinitātes, kā tu tagad mūsdienās sauc iemiesojums ar lielu savu ego un ar tādu savu baigo taisnību, kas, diemžēl, saskarās ar to realitāti, kā nevar tā, lai dejot tango vajadzīgi divi. Tur absolūti kaut kāda nenormāla cilvēciska kaisla un vēlme dzīvot, un viņi nonāk līdz tam augstākajam punktam, ka tu līdz kaut kas mainīsies, un nemainās, un nenotiek. Un man liekas, tas tik ļoti par mums. Dailes teātra mazās zāles iestudējums Zemdagas gaida pirmizrādi ar publiku. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.